Sveicināti, godātie skatītāji, jūsu uzmanībai dienas ziņas. Turpmāk ieskatām daži tēmu virsraksti. Izvirzītas apsūdzības atsevišķām personām saistībā ar Rīgas pils ugunsgrēku. Veikta aptauja par to, kādas profesijas saviem bērniem izvēlētos vecāki. Un Jāņi izraisa vairāk ceļu satiksmes negadījumu nekā Līgas. Par šo un citu to daļu arī plašāk. Gadu pēc ugunsgrēka Rīgas pilī prokuratūra saistībā ar šo gadījumu ir cēlus apsūdzības trīs personām. Rīgas tiesas apgabala prokuratūra pie krimināla atbildības saukusi divas uzņēmuma norīkotās atbildīgās personas, kur pienākumos ietilpa nodrošināt ugunsdrošības prasību ievērošanu. Tāpat pie krimināla atbildības ir saukta arī viena uzņēmumā strādājošā persona, kuras nevērīga rīcība darba izpildes laikā iespējams izraisīja ugunsgrēku. Ceturtdien, 26. Jūnijā, notiks valsts ieņēmuma dienesta jaunās administratīvās ēkas atklāšana. Atklāšanas pasākumu ar savu klātbūtni pagodinās valsts prezidents Andris Bērziņš. Svinīgajā pasākumā piedalīsies un uzruns teiks arī finanšu ministrs Andris Vilks un valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektori Ināra Pētersona, kā arī citas amatpersonas. Svedbanka veiktais pētījums liecina, ka domājot par savu bērnu nākotni, visvairāk vecāku viņiem novēl kļūt par ārstiem, uzņēmējiem, arhitektiem un finanšu speciālistiem. Vislielāko popularitātes kāpumu pēdējo 5 gadu laikā ir piedzīvojusi ārsta profesija. Interesanti, ka 6 gadus pēc kārtas visvairāk vecāku saviem bērniem nemainīgi izvēlējās uzņēmēju nodarbi. Šogad ir noticis lūzums un pirmo reizi populārāk ir kļuvusi tieši ārsta profesija. Arī šogad statistikas dati liecina, ka saglabājas pērn novērotā tendence. Jāņi izraisa negadījumus daudzas reizes biežāk nekā Līgas. Saskaņā ar datiem autovadītāji Jāņi pērn ir izraisījuši 1247 satiksmes negadījumus, kas ir nedaudz vairāk nekā 2012. Gadā. Bet savukārt autovadītājs Līgas 2013. Gadā izraisījušas 107 satiksmes negadījumus, izraisīto avāriju skaitam paliekot gandrīz nemainīgam. Jūsu informācijai, ka Latvijā ir reģistrēts 32841 autovadītājs Jānis un 5145 Līgas autovadītājs. Bet nu mēs pievēršamies notikumiem citviet pasaulē. Bēgļu skaits pasaulē pirmo reizi otrā pasaules kara pārsniedz 50 miljonu atzīmi, piektdien paziņoja ANO bēgļu lietu pārvalde. Līdz 2013. Gada nogalē to cilvēku skaits, kas vardarbības un krīžu dēļ bijuši spiesti doties bēgļu gaitās ārpus savas valsts vai pārvietoties uz citu vietu savas valsts teritorijā, bija sasniedzis 51,2 miljonus. Tas ir par 6 miljoniem vairāk nekā gadu iepriekš, jo īpaši dramatiska situācija šobrīd ir Sīrijā secināts ikgadējā pārvaldes ziņojumā. Sīrijas kara dēļ uz citu valsts daļu bijuši spiesti pārcelties 6,5 miljoni, bet aptuveni 2,5 miljoni sīriešu devušies bēgļu gaitās ārpus kara plosītās dzimtenes. Bēgļu gaitās cilvēki bijuši spiesti doties arī dēļ krīzes Dienvidsudānā, Centrālāfrikas republikā, Ukrainā un Irākā. Tikmēr lielākā daļa to bēgļu, kuri bēgļu gaitas uzsākuši iepriekšējos gados, veido palestīnieši, afgāņi un somāļi. Ukrainas prezidents Petro Porošenko piekdien izsludināja savu 14 punktu miera plānu situācijas noregulēšanai Doņeckas un Luhanskas apgabalos, aicinot nekavējoties nolikt ieročus un solot varas decentralizāciju konstitucionālu reformu ceļā. Plāns arī atceļ kriminālu atbildību nemierniekiem, kas nav pastrādājuši nopietnus noziegumus un garantē koridoru Krievu un Ukraiņu algotņiem konflikta zonas pamešanai. Plāns arī paredz vienpusēju uguns pārtraukšanu valsts austrumos. Porošenko gan iepriekš izteicās, ka uguns pārtraukšanas laiks būs ierobežots. Eiropas Savienības finanšu ministri šodien sanāksmē Luksemburgā domājams apstiprinās Lietuvas uzņemšanu eirozonā. Luksemburgā notiks Eiropas Savienības ekonomisko un finanšu jautājumu padomes sēde, kurā tiks apspriesti 4. Jūnijā publiskotā Eiropas komisijas un Eiropas centrālās bankas konverģences ziņojumi, kuros arī atzīts, ka Lietuva ir izpildījusi visus Maastrichtas kritērijus eiro ieviešanai. Paredzams, ka šajā sēdē eirozonas dalību valstis atbalstīs ieteikumu uzņemt Lietuvu eirozonā no 2015. Gada 1. Janvāra un Eiropas Savienības prezidētāja valsts Grieķija, rezumējo diskusijās pārunātos, sagatavos arī attiecīgu vēstuli Eiropadomē. Pasaules ziņās tas šobrīd viss.
Īsumā tas viss arī dienas ziņās, bet jau pēc pavisam nelielu brītiņu vairāk uzzināsim laika prognozi Latvijā un valsts galvaspilsētā, iedziļināsimies sporta aktualitātēs un, protams, runāsim par tādu svarīgu pasākumu kā Jūrmalas velomaratona. Tas pēc brīža. Sveicināt skatītāji, neskatoties uz to, vai atrodaties šobrīd iekštelpās vai uz ielas, noteikti gan jau esat pamanījuši to, ka Rīgā šodien gana daudz līst. Un, tas arī pateicoties tam, ka mākoņains debesis visas dienas garumā, un šie te mākoņi arī tad nes lietu, brīžiem tas ir ieslaicīgs lietus, bet dienas turpinājumā iespējams arī stiprāks pērkona lietusgāzes, kā arī stiprāks un vēl ilgstošāks lietus, tā kā noteikti lietussargam jābūt līdzi, arī brāzmēns vējš un jāģerbjās silti. Gaisa temperatūra šodien ir augstāka par plus 15 grādiem, vairs nepakāpsies. Tas tik tālu laika ziņās pilnīgi oficiāli, bet neoficiāli es gribu teikt, ka mēs raudzīsim, vai laika apstākļi ietekmēs arī dzen velomaratonu, kas risināsies, sāks jau starts dot šovakar Jūrmalā. Un šobrīd studijā ir SMS kredīt.lv. Jūrmals velomaratona dalībnieki, bet es to drusiņu paturu iepazīstināšanu vēlākam laikam, jo mēs to daļu ieskatīsimies, kādu laika apstākļu valda mūsu valsts galvaspilsētā tieši šobrīd. Sveicienu visiem, kas pie televizora ekrāniem, tepat no Doma laukuma, no Zāļu tirgus. Šobrīd runājot tad par laikapstākļiem ārā, diezgan drēgans patiesībā līst lietus, jau kā sāka no rīta, tā tas notiek vēl arī tagad. Gaisa temperatūra šobrīd plus 13 grādi un jūtams arī ziemeļu rietumu vēšu vidē ir ātrumu 5 metru sekundē. Nu, ziniet patiesībā, ja jūs arī izvēlaties tomēr nākt šeit un apskatīties, kas šeit notiek, tad noteikti izvēlaties gumīniekus vai kādu paus, ka tas jums nesamitrinās kājas, un, protams, arī lietussargs šodien jums būs labākais draugs, jo Rīgā lietus soli mitēties vien vakar pusē 5-6. Bet, nu, ziniet, ka šeit iet varen jautri, un visas dienas garumā norisinās dažādi koncerti, un cilvēki šeit staigā daudz un dikti, tādēļ arī jūs nāciet, jo kas tad ir Jāņi bez lietus? Jo mums latviešiem tas noteikti nav uz šķērslis, lai baudītu šo gaisotni, kādu šeit valda, un būtu visu kopā priecīgi. Tā kā gaidām jūs šeit, un es no jums šobrīd atvados, bet noteikti tiksimies vēlāk, lai jums skaista šī diena. Kā jūs teicu, godāties skatītāji, tad šovakar tiks dots starts SMS kredīt LV Jūrmalas velomaratonam. Un lai par Jūrmalas velomaratonu mēs uzzinātu vairāk, mums ir dienas ziņu viesi studijā, un Jūrmalas velomaratona organizators Kaspars Tupiņš. Labdien! Labdien! Un pasākuma galvenais atbalstītājs Toms Jurjevs. Labdien! Tātad sāksim ar to, vai laika apstākļi var ietekmēt atcelt startu šovakar plānotajam 18.00. Nē, šovakar mēs sākam pulkstens 6:00 sacensību norises vietas montāžu. Pats pasākums norisināsies rīt Jūrmalā pie Dzintara koncerta zāles ar pirmo startu pulkstens 10:00, kur dosies distancē sportisti. Mēs paši esam pētījuši šīs laika prognozes, kas mēs skatāmies šīs Norvēģa laika prognozes, kas ir Baltijas reģionam paredzēts, un tur laiku rītā rāda labu, plus 15 grādi, kas velo braucējiem dalībniekiem distancē, manuprāt, ir daudz labākā karstā laikā doties un pasvīst sportojot vienam ar otru. Kā mēs startus neatcelsim, mēs gatavojamies, un es domāju, ka arī visi dalībnieki gatavojās šim SMS kredīt LV Jūrmalas velomaratonam. Jā, es šo jautājumu uzdevu tādēļ, ka šovakar varētu tikt dot starts tikai tādēļ, ka vairāk skatītāji man ieveda nepareizās sliedēs, acīm redzot, jo prasīja, kā tad varēs aizbraukt uz Jūrmalu vai cauri Jūrmalai, ja starts tiek dots šovakar 6:00. Tāds bija skatītāja jautājums. Jā, kā tad varēs aizbraukt? Satiksmes ierobežojumi sākas no šī vakara pulkstens 6:00, kad tiek izvietotas visas stāvēšanas aizlieguma zīmes, tiek izvietoti ātrumu ierobežojušie faktori katrā no posmiem, bet kopumā rīt no pulkstens plus 10:00 tiek slēgta satiksme Jūrmalā Turaides ielā. Tā skaitā Dzintara prospektā, un pārējie posmi tiks īslaicīgi ierobežoti uz to brīdi, kad garām dosies sportistu grupa.
Un tanīs brīžos, kad tiks dot šie masveidīgākie starti kopumā, divu ceļu policijas bataljonu pavadīs šīs sacensības un rūpēsies par dalībnieku drošību. Jā, ko saka velomaratona galvenie atbalstītāji? Kas būs varbūt savādāk vai ko jūs esat, teiksim, ne tikai palīdzējuši, bet varbūt arī ieviesuši kaut ko jaunu šajā velomaratona būšanā? Nu, šogad, tas, manuprāt, lielākais jauninājums ir tas, ka mēs kopā ar Kasparu, kopā ar organizētājiem esam spējuši panākt to, ka bērniem līdz 12 gadu vecumam nebūs jāmaksā dalības maksa piedaloties Jūrmalas velomaratonā. Un, jo mums ir ļoti svarīgi, lai šajos maratonos piedalās ne tikai sportisti, profesionāli sportisti, bet arī ģimenes, gan kopējas fiziskās labsajūtas veicināšanai, gan arī, protams, ģimenes saikņu spēcināšanai. Un, manuprāt, šādi pasākumi, kur viss ģimene kopā var aizbraukt un par bērniem nemaksājot piedalīties šādā pasākumā, tas ir super un tas šogad ir galvenais uzsvars likts uz ģimenēm, uz ģimenes kā saka, ģimenes kopā spēku veicināšana un kopā būšana, tieši tā. Jā, vēl runājot pie reizes arī par šo bērnu reģistrāciju, vai neierobežot var līdz 12 gadiem, līdz pat, teiksim, rītdienas startiem pirmajiem pieteikties bērni, vai, nu, piemēram, kāds izdomā, man divi bērni mājās, nu, varbūt brauks līdz viens, es oficiāli esmu pieteikusi vienu, bet tomēr brauc arī otrs līdz, vai viņš tiks raidīts prom? Bērni, kas ir iepriekšējā reģistrācija, beidzās vakardien, 2006. Vakarā, tiem, kas gribēja pieteikties šim pasākumam, taču mēs nodrošinām iespēju reģistrēties arī pasākumu norises vietā, tikai ir jāierodas ļoti laicīgi, pusotru stundu pirms šīta starta, ja kāds to grib vēl paspēt izdarīt. Jūsu startam, teiksim, ir, jāsaka, velomaratona distancēm ir doti tādi saudabīgi nosaukumi, varbūt nedaudz par tiem, tur es lasīju internetā ļoti dažādi tur ir. Pirmais starts TV Play sporta distance, 2010. No rīta, kad ieradīsies arī Latvijas labākie braucēji, ieradīsies arī Lietuvas čempions Tomas Svaitkus un daudz ļoti spēcīgas komandas. Tas ir starts vairāk profesionāļiem, tiem, kas ikdienā nodarbojas ar šo sporta veidu. Bet divi svarīgākie starti mums ir 2012.30, masveidīgākais starts tautas distance Skandī motors atbalstu. Un otrs masveidīgākais starts, kā jau Toms pareizi teica, pateicoties SMS kredīta atbalstam, ir šis te ģimenes brauciens, kur dosies mammas, tēti, senioru vecuma dalībnieki un pavisam mazi bērniņi, sākot no 2 gadu vecuma, arī piekabīties pilnīgi mierīgā izbraucienā cauri Jūrmalai 14.30. Un paralēli tam visam būs dažādas aktivitātes, tai skaitā arī ruļu cīņas pasākuma apmeklētājiem, kur varēs piedalīties un sacensties par SMS kredītu LV šo 600 eiro naudas balvu fondu un Garmin aprocēm. Tā arī visas dienas garumā būs dažādas aktivitātes un uzstāsies arī grupa PR. Jā, kādas ir tās galvenās balvas, ko SMS kredīts ir iecerējis, teiksim, iepriecināt labākos, veiksmīgākos velomaratona dalībniekus? Mēs paši organizējam pasākumu, kā jau Kaspars minēja, ruļu cīņas. Tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti interesants pasākums, jo šajā pasākuma ietvaros, jebkurš interesants var sacensties ar Latvijas labākajiem velobraucējiem. Tā ir skaitā Māršu Strombergu, kas šajos ruļu cīņās pagājušajā gadā ir uzstādījis labāko rezultātu. Tā kā, ja kādam ir interese sacensties ar divkārtējo olimpisko čempionu, viņi to noteikti vietā var izdarīt. Un balvu fonds šim ruļu cīņām ir 600 eiro. Tā kā es domāju, arī tiem, kas uzvarēs, tie saņems pietiekami nopietnas balvas. Ļoti jauki to dzirdēt, protams, bet runājot par dalībnieku interesi par velomaratonu, cik daudz jau ir oficiāli pieteikušies līdz 19, kā jūs teicāt? Mēs plānojam rītdienu startu sagaidīt, ņemot vērā arī prognozes par pieteikšanos pasākumu norises vietā uz vietas. Mēs plānojam 2500 dalībnieku šajā Jūrmalas velomaratonā kopā visās trijās distancēs. Un es domāju, ka to veicina gan Toma pieminētais balvu fonds, gan arī kopējais balvu fonds, kas ir 10 000 eiro vērtībā visās šajās trīs distancēs. Un es vēlos pieminēt, ka mēs šogad esam novienojušies ar divām lielām kompānijām, kas Turkish Airlines, kas katras distances pirmai vietai dos lidojumu uz Dubai, Los Angeles vai kādu no Turcijas galamērķiem. Un tai skaitā visi bērni saņems garantēto Lego balviņu. Tiešām tas skan ļoti jauki un vilinoši, bet kā būs ar
ekipējumu vai kāds pārbaudīs, cik droši tie bērni tajā distancītē jutīsies vai viņus laidīs, kādi viņi atbraukuši tāds, viņus tajā distancē laidīs vai tomēr tur kāds pateiks, tev vajag tur ķiverīti, tev vajag tur kājsargus vai kaut ko ceļsargus? Ķiveri ir obligāti pilnībā katram dalībniekam. Pie katra starta koridora stāvēs Latvijas riteņbraukšanas federācijas tiesneši, kas pārbaudīs dalībniekus, kas dodas šo starta koridoros, pārbaudīs viņu numurs. Un tai skaitā arī mēs distancē nelaidīsim riteņiem tā saucamajiem fiksīšiem, kam nav šīs te bremzes, jo grupā braucot ar ātrumu 40 km/h nav iespējams droši justies un droši justies tiem, kas līdzbrauc. Piebildīs kaut ko? Es tikai piebildīšu to, ka nevajag baidīties no šodienas laikapstākļiem, jo Kaspars teica, tad rītā laikapstākļi būs krasi atšķirīgi un Un pēc tā, ko es redzēju viņa telefonā, tas spīdēs saule un būs ļoti patīkams laiks. Tā kā es aicinu visus, vēl kas nav pieteikušies, tomēr rītā braukt un pieteikties un piedalīties šajās, es teiktu, pirms Jāņa svētku pasākumā. Jā, tas, lai būtu tāds jauks kopā būšanas mirklis un pie reizes arī cīņas azarts un sportiskās aktivitātes. Un tad jau var droši doties svinēt Līgo svētkus kopā ar ģimeni. Pasportots ir. Jā, pasportots ir. Tieši tā, sirsnīgs paldies par atnākšanu un par pastāstīšanu, kā tās velomaratons risināsies un kādās kategorijās tur katram iespējams piedalīties. Man tik vēl viens jautājums. Vai tie, kas aizbrauc bez velosipēdu uz vietas, varēs velosipēdu izīrēt vai kaut kādu? Uz vietas Jūrmalā ir pretī viesnīcai Baltika Beach ir maza velo noma, bet es domāju, ka visiem noteikti nepietiks šīs iespējas iznomāt velosipēdus, tā kā es ieteiktu jau šodien laicīgi padomāt par savu ekipējumu, atcerieties, ka jāņem līdzi ķiveri un tiekamies uz starta līnijas rītā. Bet jāpiebilst, ka vismaz pagājušajā gadā tur uz vietas bija ļoti daudz dažādu veikaliņu, kuri piedāvā par īpaši labām cenām iegādāt. To ir taisnība, to varēs izdarīt. Nu jā, lūk, tik vien vajag kā saņemties un aizbraukt uz Jūrmalu rītā un piedalīties ar, jāsaka, ar savām spējām un ar bērniem kopā ar ģimenēm. Paldies, sirsnīgs! Paldies! Bet mēs tū daļu paskatīsimies vienu stāstiņu. Šie divi mākslinieki bija Maltupa un Juris Baklāns. Nu, tie ir tādi īpaši vārdi Latvijas, varētu teikt, tomēr nesenajā mākslas vēsturē. Abi mākslinieki, kuri ir aizgājuši no mums un kuru darbība ir bijusi pietiekoši spilgta. Un ienākot šajā izstādē, īpaši, kad es iegāju Juru Baklānu darbu sadaļā, Tad man tāda, no vienas puses it kā nostaļģiski tādas atmiņas par šo mākslinieku, no otras puses milzīgs prieks, ka visi viņa darbi ir saglabājuši. Es gribētu teikt tās pašas izjūtas, kas savā laikā pārņēma mūs, kad mēs uz tiem skatījāmies. Kad mēs gājām gar šiem darbiem un ka mēs teicām, tad, kad viņš rāda šo it kā tukšo pilsētu, šos tukšos jaunos rajonus, tā ir tāda absolūta, kā saka, vientulības sajūta, kas tur ir iekšā. Man neprātīgi patīk viņa darbi. Un Vija Maldup, jā, tas ir atkal drusku cits stāsts, viņa dzīves biedra, tas ir cits stāsts. Kad es biju studente, kad es mācījos, man viņa patika šie mākslinieki jau no paša sākuma. Un, protams, tās ir tādas jaunības atmiņas, ja, bet tagad es redzu, kad ir gadi pagājuši, bet nekas nav zūdis no tām izjūtām. Un, es domāju, ka tā māksla nav zaudējusi savu aktualitāti. Protams, man bija prieks šo izstādu organizēt sadarbībā ar ģimeni. Ja, mēs arī daudz darbus ņēmām no ģimenes arhīva, ja, no ģimenes kolekcijas. Un, Es domāju, ka tas ir ļoti jauki, kad mēs to galu galā varam rādīt cilvēkiem, kad šī māksla, šīs mūsu vērtības ir pieejamas cilvēkiem. Ir padarīta darba sajūta, jo, man liekas, Juris Baklāns un Vija Maldupe ir mākslinieki, kura latviešu cilvēkiem ir jāzina. Un pēdējā izstāde bija pirms 15 gadiem muzejā, un tā jau bija piemiņas izstāde. Nomēties viena paudze ir izaugusi bez šo mākslinieku aktīvas līdzdalības mākslas vidē.
sabiedriskajā telpā. Pēc tam jau ir izveidojušies daudz labu mākslinieku, bet viņi to ir radījuši laikā, kas vēl skaitījās aiz dzelzs priekškaru. Nu, viņa tā kā pārgāja pāri tam priekškaram, bet Jūris aizgāja pirms šis priekškars bija kritis. Ja? Es nācu ar savainojumu un uzturēsiet ar savinojumu un aiziet ar savinojumu, jo faktiski tas ir tas laiks, ja, kurā nu, es arī sāku iemīlēt glezniecību, iemīlēt mākslu, un faktiski tas ir arī tas laiks, kas ir attēlots. Viņš ir attēlots gan tajos portretos vai glaznās, kur mēs nekā nejūtam, gan arī tajos tīri industriālās glaznās. Es tiešām gaidīju šo izstādi, un man ir liels prieks, ka kāds viņus izstāda. Jo noteikti bija kāds pārāvuma brīdis, ja, kad mums kāda mākslinieka paudze vai kāds mākslinieckais periods pazūka. Nu, ne jau tāpēc, ka mēs viņus aizmirsām, bet vienkārši tāda bija Latvijas vēsture. Tas, ka viņi spēja savu glezniecību savienot ar ģimenes dzīvi, jo viņiem tomēr bija trīs mazi bērni, un viņi spēja to kaut kā izdarīt. Tomēr, nu, skatoties, nešķiet, ka viņi ir kaut ko upurējuši nevienā, ne otrā. Tas tā patīkam. Arī šeit ir ļoti daudz darbi, kurus mēs ieraudzījām īstenībā pēc ilga pārtraukuma. Tāda, kad mēs nezinājām, kur viņi ir nonākuši. Mums bija tas tāds patīkams pārsteigums, kad viņi ir šeit un vienkopis. Par pārējiem darbiem bija maz kas zināms, bet redziet, kā noteikti ir pagājuši tik daudz gadi. Un tie darbi ir kaut kā, viņi savie apvienojās atkal kopā. Mēs nezinām, kā būs vēl pēc kādu laiku. Bet turpmākajās minūtēs, godātie skatītāji, mēs pievēršamies notikumiem sporta pasaulē. Otrās kārtas mačus Brazīlijā noteikošajā pasaules kausa izcīņā šodien aizvada arī Itālijas un Francijas futbola izlases. Vispirms otrās kārtas maču aizvadīs Itālija, kas 17:00 pēc Latvijas laika Recifī stadionā aizvadīs D apakšgrupas dueli pret Kostariku. Pirmajā kārtā Itālija ar 2-1 pieveica Angliju, bet Kostarika negaidīt ar 3-1 pārspēju Urugvaju. Trīs stundas vēlāk, 22:00 pēc Latvijas laika, E apakšgrupas otrās kārtas maču Salvadors Fontenova arēnā izspēlēs Francija un Šveice. Francija savā pirmajā šī pasaules kausa mačā ar 3-0 apspēlēja Honduras, tādējādi pēc 16 gadu pārtraukuma finālu turnīru uzsākot ar panākumu. Tikmēr Šveice tika maču kompensācijas laikā ar 2-1 izrāva uzvāru pār Ekvadoru. Savukārt piekdienas pēdējais mačs tiks aizvadīts 21:00 naktī pēc Latvijas laika, kad otrā E apakšgrupas duelī, kuri Tibas arēna Debaikas sāda stadionā tiksies Hondurasa un Ekvadora. Latvijas hokeja aizsargs Ralfs Freibergs šovasar piedalīsies Nacionālās hokeja līgas kluba Philadelphia Flyers jauno talentu nometnē, informēja latviešu pārstāvētā Ziemeļamerikas komanda Bowling Green State. Aizvadītajā sezonā Freibergs NCAA čempionātā aizvadīja 37 spēles, kurās guva 9 vārdus un izdarīja 13 rezultatīvas piespēles. Tāpat viņš pārstāvēja Latvijas Soči olimpiskajās spēlēs, taču, kā zināms, tur tika pieķerts dopinga lietošanā. Lai arī Starptautiskā hokeja federācija joprojām nav paziņojusi diskvalifikācijas apjomu, tomēr uz Ziemeļamerikas līgām šis sots neattieksies. Latvijas jaunie tenisisti Roberts Jeričevskis un Mikus Losbergs ceturtdien sasniedz starptautiskā turnīra Riga Open vienspēju sacensību pusfinālus. Jeričevskis pusfināls sasniedza U12 konkurencē ceturtdaļfinālā pārliecinošos 6-0 un 6-1 apspēlējot Lietuvas pārstāvi Nikitu Fjodorovu. Pusfinālā Latvijas tenisista pretinieks būs Polis Davids Tačala. Savukārt šī vecuma meiteņa konkurencē ceturtdaļfināla barjeru neizdevās pārvarēt Darijai Semenistājai, kurā ar 3-6 un 4-6 piekāpās Baltkrievietai Viktorijai Kanapackai. Tikmēr U14 puišu konkurencē ceturtdaļfinālu nepārvarēja arī Daņils Batmanovs. Ar otro numuru izliktais sportists ar 6-7-1-6 piekāpās Robinam Ērikam Prakam no Igaunijas. Sportziņās tas man viss. Tas viss arī šobrīd dienas ziņas no jums atvedās un jāteic, lai vasaras saulgriežas svētku laiks, mums katram ir kā skaists piedzīvojums. Visu labu!